Čau, sportsvēl skatītāji! Esam šodien Olimpa sporta klubā kā parasti, un pie mums ir ieradies ciemos parādīt jums savu treniņu titulētākais Latvijas mens fizika atlētis Jānis Paukštejo. Čau, Jāni! Principā, pastāsti par sevīm, iepazīsini, un varbūt uzreiz arī pastāsti, kā tev šī sezona pagāja, jo es domāju, ka daudzi varbūt nav dzirdējuši tos lieliskos panākumus. Ok. Tātad mani sauc Jānis Paukštejo, esmu 20 gadu vecs. Esmu no Ogres, skaitos IBB atlētis. Šī sezona man bija pirmā tāda un ļoti gara, jo es iekļauju trīs sacensības. Iesāku no Lietuvas, tā bija kā starpsezona man pēc tam Latvijā. Latvijā paliku pirmais, ļoti veiksmīgs starps man bija. Un pasaulē arī mēģināju parādīt savu labāko formu, un man tas sanāca īstenībā, jo paliku sestais pasaulē savā kategorijā. Tā kā redzam, top sešainieks. Atlaids no top sešinieka, jā, pasaulē, IFBB, fitness, pasaules čempionātā. Pastāsti, Jāni, ko tu mums šodien parādīsi? Cik es saprotu, tu rādīsi vienu no saviem pirms sacensību treniņiem, ja? Jā, es plānoju šodien parādīt savu vilkšanas treniņu, kurā iekļaušu muguru, visu vilkšanas dzingdinājumus, pēc tam aizmugurēju deltu, kā arī bicepsu arī piestrādāšu nedaudz. Tad nemosīsim Jāni sarunām garām un laidīsim viņu trenēties. Skatāmies. Paldies, ka noskatījāties manu aplietreniņu. Drīz tiksimies sportvai kanālā.